Man reāli besī. Reāli besī. Slēgt iekšā un ārā Bluetooth. Labāk, lai ir visu laiku ieslēgts. Un kad kaut ko vajag, var vienkārši atsūtīt. Nu jā, arī mājas durvis ir besīgi slēgt vaļā un ciet, vaļā un ciet. Varbūt atstāj vaļā, lai nāk, kas grib. Sargājot pieeju savam telefonam un datoram, tu pasargā arī sevi. Dari virtuāli, domā reāli. Video sagatavoja Droši internets LV un Zelta zivtiņa.